Abas šī ievaida bija laba ideja. Paldies. Bet tagad mēs kļūsim, atklāsim arī savu romantisko pusi par gulbi, gan jau sarunāsim, bet tagad, tagad viena no mūsu visu romantiskākajām dziesmām. Kā es parasti mēdz teikt, uzlūdz arī dāmas.
Paldies. Mēs nevarējām īsti saprast, vai spēlēt šo dziesmu, vai nespēlēt, bet nu, nav spēlēt. Vienojamies, kad spēlēt. Varētu teikt, ka kungi atlūdz dāmas, jā. Dzejols no Edvard Veidenbaum. Arī metronomiski, ļoti lēnā, patētiski, majestātiski tempām. Tātad. Zvedemams, Ievakrādurs, un Raimonds, protams, un Pērlons. Un tagad kaut ko.